Ar katru gadu izstāžu halli BT1 izbrīna arvien vairāk un vairāk, un tagad lieldienas vairs nav iedomājamas bez pūkainām dienām Ķīpsavā. Arī šogad pasākums bija izcils. Šajās saulainajās brīvdienās priecīgi bija visi, gan pieaugušie, gan bērni. Kaķu mīlētāji bija pārsteigti par lielu šķirņu daudzveidību. Vairāki simti murājošo pūkainu aristokrātu priecēja pat visprasīgākos apmeklētājus. Kā parasti, visi gribētāji varēja saņemt profesionālo šķirņu audzētāju konsultācijas, uzzināt par savu mīluļu iezīmēm, raksturu un citām īpatnībām, lai izdarītu pareizu izvēli. Sajūsmā bija arī suņu cienītāji, viņam apkārt bija skaļās špicu balstiņas, lieli un nesteidzīgi kaukāzieši, cirtaini pūdeļi un daudz citi rejošie dažādu izmēru un krasu gammu astāju. Visas šīs uzticīgas četrkājainas radības piedalījās dažādās sacensībās. Multimēdija portāls PetNews apsveic ar uzvaru pundurspicu Pablo, kurš pirmoreiz piedalījās izstādē un ieguva labākā kucēna titulu savā šķirnē un kļuva par labāko citu šķirņu vidū. Viņš kļuva par pirmo starp saviem vienaudžiem. Špici ir tik dažādi, tik neparedzami. Protams, pret savu saimnieku viņi ir ļoti draudzīgi un mīļi, bet attiecībā uz svešiem uzvedas dažādi. Viens špics var pret svešu būt draudzīgs, savukārt otrs var pat iepost. Kādas tad lieldienas bez olām? Daudzas košas vistiņas un gailīši piepildīja izstādes centru. Šo putnu krāsas dažreiz pārsteidz pasākumu apmeklētājus. Baltie pinkainie, raibie, ugunīgi sarkani un melni gaiļi sargāja savas dāmas, kamēr viņas sēdēja uz dažādu krāsu olām. Visu tos, kas mēs vērtam veikalā, ja, atšķirās ar ko galvenokārt olas čaumalas krāsu. Viņas var būt visdažādākās krāsās, sākot no baltas līdz tumši brūnai. Un pat arī tāds tirkīs zilā krāsā. Tas ir viss atkarīgs ir no vistu šķirnes. Skatītājus priecēja arī lieldienu zaķi. Šie garauši radījumi it kā saprata, ka šodien ir viņu svētki, ka tieši viņi ir programmas nagla. Ir ļoti svarīgi, lai jūs pirktu pārtiku paredzēt speciāli trušiem. Nevajag barot ar burkāniem, ziedkapostiem, ko jūs pērkat veikalā priekš sevis, jo tas viss ir paredzēts cilvēkiem. Cilvēks var daudz ko apēst un pat nesajūst, bet trusis sajūtīs uzreiz. Izstādē bija pat ezīši. Šie maigie, lai arī adatainie radījumi, piesaistīja bērnu uzmanību. Laimīgi bērni pārtrauca viens otru ar līksmas pilniem kliedzieniem par tik brīnumainiem dzīvniekiem, kurus viņi redz izstādē. Bet viņu vecāki bija priecīgi, ka viņu bērni aug tik zinātkāri, labsirdīgi un mīl dzīvnieku pasauli. Un tas ir viss svarīgākais.